Švedsáky. Pozdravujem. Karli? Ja, Juzi. Kaže, že je iskrenos? Ty si da si odskajš, čo je? Ali je zgadi. U zim kapec? I prodam, skim smeš kapec. Nu, laki, nu da te sve upatiš. Čovjek je lijela djeda. Čovjek je imaša djeda. Čovjek ti si izvanetna gada gao. Mum se dao s kombinaciju. Mum se ljudi dao s pretendentu. Bet tika je vijen s cilveks. Vijen s uzmere tajs. Vijes pa ši skratu bez promu. Ar imaša javnu statusu. Gada gao. Mum tada. Me sakam ar pirmu nominaciju. Pirma nominacija i gada koreografije. Šta je nominacija i sve koji još je pretendent? Kristaf Slintić, Aleksandar Osačić un Evelina Godunova, un trio LGL. Trio LGL, sada da vam radao se. Turpinamo mūsu nākamo nomināciju. Gada priekšnesums. Un nominēti ir... Justin Timberlake, Eminem un Ilva Dārziņsai. Man svalno rašta pūst un brīkst un svalst, un lai gan pasaules poru, es esmu ārpus fizijas
krāsum intelektuālās pavasarīs naktī. Ir pirms eksāmena vakars savās precēs klātes, es vairs nevarēju atrast samācīties kārtīgi. To nepaspēšu atpildāt šī rītdiena steidžu, neviens man nepavēl tagad. Laiks iet tempā presto, formai izlūt kodols dienas sākās uz dienas, bet beigās vekars vai bemols jūtas doloroso. Domas kluži homofonas, kaut ar bezjēdīgo ikdienu ir grūti atrast un ir so. Skolotājiem mikrosonē grūti un trējai. Bet tagad palikšu viens kaut galva filmu ar tēmām. Mūzīgi izkārto var mēģināt pēc sporta schēmām. Lai ekspozīcijas pilta izstrādājums pārējiegošu un lai reprizētas nožēlas, kad motīvi dziedos jādāk uz skolu. Come on, Prūtē ir notre, kur ir Remis Prūtē! Un skolas iekštautu restaurāciju un arī sakam lielu paldies par mūsu jaunajiem plastikas logiem un par tiem caurumiem tās arī mēs sakam paldies. Arī mēs ļoti lielu paldies vēlētos teikt visiem mūsu Eiropas projektiem, kā piemēram augļi un dārzeņu skolā, par dzeltiniem burkāniem un akmens cietiem aboliem, mēs arī sakam ļoti lielu paldies. Kā arī Eno dārziņa mūzikas vidusskolas apakšvienībai, bibliotekai, mūzikas korpusam un mācību korpusam. Lūdzu, aplausies! Kā nākamā nominācija ir Gada rokgrupa un nominēti ir Dzelsvils, grupa Trivium un šī nominācijā ir uzvarējusi grupa Dažas folkloras ansambli.
un šovs var sākties. Sagaidam ar aplausiem! Oh.
tagad reklāmas pauze. Thank you.